Apskāvieni, prieks un arī asaras. Tas šorīt bija vērojams cilvēku sejās pie Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas un atlases centra. Otrā iesaukuma jaunieši, draugu un radu pavadīti uzsāk 11 mēnešus ilgas gaitas aizsardzības dienestā. Tāpat kā pirmajā iesaukumā, arī šajā visi jaunie karavīri dienestam pieteikušies brīvprātīgi. Viņiem bijusi iespēja izvēlēties kādu no trim dienesta vietām. Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljonu Rīgā, gaisa spēkus Lielvārdē vai zemesardzes 2. Vidzemes brigādi. Bail neesot. Vairāk saviļņojoši prieks par lielo piedzīvojumu. Pagaidām 11 mēneši, man tiešām nav bail no 11 mēnešiem. Skatīšos, kas tālāk notiks. Es pat sajūsmās tajien atbrauc cilvēku, šo dienu gaidīju vairāk nekā savu dzimšanas dienu. Latvija, tēvzem. Jā, un izdomājam paši pieteikties. Jā, brīvprātīgi pieteikties. Apgūt jaunas zināšanas. Tagad ziema, bargi izskatās, vēl būs, turpināsies līdz marta beigām. Jā, tad jau redzēs, kā būs. Cerams, ka nevilsimies. Un... Būs jautri. Būs labi. Valsts aizsardzības dienesta 2. Iesaukumā kopumā dienēt sāks apmēram 120 jaunieši. Un atšķirībā no 1. Iesaukuma šogad būs arī divas meitenes. Par to aizdomāju, esmu pēdējā dienā aizpildīju to anketu un domāju, nu jāizmēr kaut kas un tomēr kaut kas labs arī savā dzīvē jāizdara. Pašlaik es teiktu nedaudz uztraukums, nezinu ko lai gaidīt. Bet tā pa lielam gatava esmu uz visu. Arī aptaujātie radi par savu jauniešu izvēli ir gandarīti. Tas tā laikam viņam pašam nāca, ka nu, tomēr tas ir jāizdara. Tā kā būs labi. Būs labi, bet esam lepni. Tā kā. Atbalsta šo ideju? Jā, protams, viennozīmīgi. Viņš saprot, kur viņš iet, kādēļ jāiet ir. Un brīvprātīgi pats. Bēli jums nav par viņu? Nu, grūti tā atbildēt jums šajā pašlaik laikā, kas tagad notiek, vai ne? Baili nav, bet kādam jāiet ir. Nu, lepnums man īstenībā ir lepnums, jo es uzskatu, ka katram vīrietim jāiet armijā, un viņš man ir brīvprātīgais, viņam nav tāds iesaukums, tāds, un mēs no Kuldīgas, jā. Jā, un tu sagaidi, nu forši, tas labi, super. Galviņš! Arī rekrutēšanas un atlases centra priekšnieks ir pārliecināts, ka dienests jauniešiem dos emocionālu stabilitāti un pārliecību par sevi, kas ir svarīgi. Tā ir iespēja pastīties, kas tam lācītī vēderā ir, 11 mēnešu nodienēt un tad stāties profesionālā dienestā. Un tā otrais iesaukums aizbrauc uz savu dienesta vietu, kur pavadīs 11 mēnešus. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.